Veikalu tīkls Rimi sašaurinājis iepirkumu no Latvijas zeķu ražotājiem. Ķīnā iepirktās zeķes ir lētākas, tāpēc pircēji tās izvēlas labprātāk. Tā skaidro Rimi, norādot arī, ka pircēju paradumu izpēta liecina, atšķirībā no pārtikas, kur vairāk pievērš uzmanību vietējai izcelsmei, apģērbu kategorijā tas nešķiet būtiski. Par to Odita Krenberga. Lielveikalos atzīst, ka Latvijas ražotājus atbalsta. Rimi jau agrāk ir deklarējis, ka tādējādi tas cenšas būt tuvāk saviem pircējiem. Un Maksima savukārt arī ir atzinusi, ka tirgojot vietējās preces, veikalu tīkls atbalsta Latvijas tautsaimniecības attīstību kopumā. Par lielveikalu nodomu samazināt Latvijā ražoto zeķu iepirkumu nesen brīdināja Vieglās rūpniecības asociācija, prognozējot, ka nāksies pašmāju produkcijai meklēt noietu citur. Gluži vienkārši par tirgu ir jācīnās. Par tirgu ir jācīnās. Un, tiksim, man ir viens tāds piemērs, piemēram, par zeķiem. Ja mēs neeksportējam uz Krieviju, bet es baidos, ka mēs šo vai nākošu gadu sāksim eksportēt uz Krieviju, jo gan Rimi, gan Maksima atteicās pieņemt mūsu zeķu ražotāju produkciju. Maksimā stāsta vienīgais, kas viņu klāstā drīz vairs nebūs un tiek izpārdoti pēdējie krājumi, ir Auroras zeķes, jo uzņēmumam maksāt nespēja. Bet visi citi līdzinēja Latvijas zīmoli, Baisoks, Favorit un Leon tiks iepirkti arī turpmāk. Piegādātāji tie, kas mums ir jau bijuši, tie arī ir patstāvīgi piegādājuši, sortiments var variēt, protams, atkarībā arī tikpat labi no sezonas, teiksim, kad ir siltākas zeķes vai zeķu bikšu sezona, teiksim, bērniem vairāk, bet piegādātāja loks, teiksim, tā ir stabils. Taču Rimi tīkls apstiprina, ka vairs neiepirks Latvijā ražotās Leon zeķes. Jo mēs redzam, ka pircēji šajā gadījumā, ņemot vērā ekonomiskos apstākļus, vairāk izvērtē cenas un kvalitātes attiecību. Tieši tāpēc, piemēram, mēs šobrīd redzam izteiktu pieprasījumu pieaugumu mūsu privātās preču zīmes Maivēr zeķēm, kas ir attiecīgi ļoti pircējiem pateicīga cenas un kvalitātes attiecība. Tas ir Ķīnas ražojums, zeķu pāris par 99 centiem. Un salīdzinot ar Ķīnu, kur gan darba spēks, gan elektrība un citi resursi ievērojami lētāki, Latvijas uzņēmējs stāsta, ka viņam ražošanas izmaksas kopš pirms pandēmijas laika cēlušās jau par 30 līdz pat 40% un pret Ķīnu viņš paliek zaudētājos. Tādēļ, diemžēl, lētajā segmenta mēs ar viņiem konkurēt nevaram. Rimi atteikums iepirkt produkciju jau ir piespiedis veikt vairākas nepatīkamas izmaiņas uzņēmumā. Mūsu noliktā mēs samazinājam cilvēku skaitu uz 3 cilvēkiem. Arī ražošana strādā tagad nepilnu darba nedēļu. Jā, bija samazinājums, protams. Jā. Uzņēmējs atzīst, uz Krieviju vai Baltkrieviju zeķes eksportēt tomēr neplāno un labi, ka citi lielveikalu tīkli turpinās viņa produkciju tirgot tepat Latvijā. Drogas, Elvi, Maksima, Mego, top veikalus. Tur, starp citu, arī ir imports, ja, bet, ja tā var teikt, zaļa gaisma dota tieši Latvijā ražotām zeķēm. Spriežot pēc pašu veikalu sniegtiem datiem, Maksima apstiprina, ka viņu tīklā vairāk nekā puse zeķu nāk no vietējiem piegādātājiem, bet Rimi tā ir tikai aptuveni ceturtdaļa. Odita Krenberga, Olafs Pēršavits, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.